Gada notārs 2022 Romalds Laizāns. Cīši lops cilvēks, tā izsaucas vēstniecības Gors direktore Diāna Zirniņa. Kas veidojas Romaldu par tādu cīši lobu cilvēku? Visupirms cilvēku, arī paša vecāku un dzīves gudrība. Daba ar tās īpašajām zīmēm, kuras pacietīgi jāiemācās lasīt, neatlaidīgs darbs, literatūra. Arī bērnībā gūtā skaudrā pieredze. Nodega māja un ģimenē nācās dzīvot garāžā. Kad Ukrainā sākās karš, šīs atmiņas atkal kļuva dzīves, nu jau kā ukraiņu sāpes un ciešanas. Mēs abi divi sākām mācīties Rēzeknes rajona Kalnazeru. 8-gadīgā pamatskola, bet mēs pabeidzām Rēzeknes rajona 9-gadīgo pamatskolu. Mēs bijām tieši tajā reformas laikā. Mums saikne nepazud, jo mums vienoja hobi un līdzīga domāšana par lietām. Romāls ar savu apņēmību bija restaurējis transporta līdzekļiem kā Vashot 300 maudos motociklus. Nu, viņš tagad atbrauc. Uz savu teleskopisko makškiri, savu teleskopisko makškiri vēl tur. Mēģinājām likt uz bākas, viņas krīt. Nu. Beigās saka, labi, Romald, kad es sēdēšu aizmugurē, vienā rokā turēšu tos grozus, vai kas tur bija, otrā makškiris, nu tā jau ir vērtība. Un tur izrādās pietiekami glums un dubļains un protams, bedris. Mēs tikai braucam, es turos. Es jau Romaldu apkamt nevaru, es jau turēties tikur nevaru, man jau tā smakškieres ir jādod tā vērtība. Un tagad braucam un skatos, tur tādas sāk, kad mēs tā kā viena puse uz otru mūsu un iemet mūsu tādās špūrēs. Romalds tik sāc, ai var turies, un kur es turos tie makškieres, ja? Nu, paldies, nu, tagad tie pampaki, viens pampaks, otrs pampaks, trešajā pampaka es jūtu, ka es no tā motocikla atdevos. Un tas motociklis bija ātrāks nekā es piezemējos, un tas motociklis vienmēr izbrauc ārā, un es sluki nokrīt uz kājā. Tanī laikā vēl uz lauka strādāja tādi kombaini Niva, un viņam bija tādi gubotāji aizmugurē, salma gubotāji, kad nopļauja labību, to sagubo tādā gubotāja un savu gubu izlaišāja. Un tas kombainieris, nu, viņam kur gadījās, tur viņš to gubu bija arī atstājis. Viņš atstājis dzīves kā iebrauktā ceļa. Viņš brauc matakas. Tagad uzdevums paliek vēl sarežģītāks, ejam nākamajā līmenī iekšā, respektīvi groz, zivis, makškiris, un nu, tās ir tas pats izejošas. Sākam braukt, un tā špūri atkal mums ieraut, un mēs cauri tajā gubā izrāvām, cauri tikai savu pajūka. Kā jau var patika makšķirēšana pirmo reizi foreļis? Zvēja Romalu plānā nākamu kalendāru datumu. Braucam šurp tie jokerinkoši. Tie bija 90. Gada beigas, kad Rēzeknes augstskolā izveidoja tiesību zinātņu katedru un sāka sagatavot juristus. Mūsu vienoja Rēzeknes augstskola. Studiju laikā viņi strādāja šajās telpās. Arhaiskā valoda, viss, kas tur bija studentiem, īpaši patika. Bet nu vajadzēja viņiem skaidrot, izskaidrot, un mums ļoti, ļoti bieži bija diskusijas. Tieši lekciju laikā viens no tādiem aktīvākajiem diskutētājiem, protams, bija arī Romalds. Kad jau ieguvām tādas pirms eksāmena zināšanas, tad mēs uzkāpām pie meitenēm, tad pārunājot arī tās tēmas aktualitātes, tad mēs kaut kur samusinājām. Ar Romaldu Laizunu, kā zvērinātu notoru, mēs sadarbojamies no tā brīža, kad viņš veiksmīgi apguvis
praktisko iemaņu Rīga, atgriezās Rēzeknē un uzsaka savu darbību. Jauna vēsma vienmēr ir labāk, un tālākā sadarbība parādīja, ka mūsu izvēle ir ļoti pareiza. Es domāju, ka viņš šeit tagad Rēzeknē ir ļoti iecienīts. Es arī paša esmu vērsies kaut kad nesen, kad man vajadzēja vienu darījumu slēgt. Un man patika šī tāda pietāte pret klientu, ka mums abiem ir svarīgi, lai rezultāts būtu labs. Ja mēs esam moderna saimniecība, moderns uzņēmums, tad mums arī nepieciešams moderns notārs. Es biju lepna, izmantojot šo arī pakalpojumu, ko viņš kā notārs sniedza, ka viņš ne tikai noformēja dokumentus, bet arī izskaidroja. Māka pasniegt. Tas ir ļoti būtiski, kad juristiem jau tā valoda ir gana sarežģītā. Romulds ir tas cilvēks, kurš ļoti skaisti un ļoti pareizi māk noformulēt šos visus. Vienkārši saprotamā valoda. Mēs neizjūtam kaut kādu diskomfortu sajūtu. Viņš ir patiesi cilvēks. Pozitīvisms. Jā. Viennozīmi, kas mums visiem ir svarīgi katrā valstī, tas ir patriotisms. Patriotisms pret savu zemi, pret savu valsti. Atbildība par tām lietām, ko es uzsācis. Tā ir apņēmība, neatlaidība, viennozīmīga profesionalitāte. Viņš iemieso sevī divas būtiskas īpašības, kas ir svarīgas profesionālim. Pirmkārt, tā ir godprātība. Godprātīga sava darba veikšana, otrkārt viņa precizitāte un akurātums. Pirmā lieta ir punktualitāte, kas man ļoti patīk. Ja mēs sarunājam, tad tā arī notiek. Un otra lieta ir tā, ka ir izpalīdzība. Ja vajag juridiska konsultācija, varbūt pat citā reizē būtu jāgriežas pie kāda no juristiem. Ja? Bija tā, ka mēs arī sestdienās viņš neatteica, arī varbūt drusku ilgāk pēc tā darba laikā. Bet tas bija tāds solis pats pēc pretī vietējiem uzņēmumiem kaut vai atbalstot šā. Ja es arī ieteicis, ja nemaldos, kādiem 5-6 saviem kolēģiem, paziņām, draugiem, un tikai labas atsauksmes dzirdu pēc tam. Tagad viņš ļoti aktīvi iesaistās arī tomātu audzēšanā savā brīvā laikā, un viņš rāda fantastiskus rezultātus. To var darīt cilvēks, kas vienkārši mērķtiecīgi uz to iet, un viņam dara tas, kas viņam patīk. Romalds stundām var vērot Adamovas ezeru, kur starp salām veidojas skatu koridori. Ap salām veidojas vēja joslas, kas rada īpašus rakstus uz ūdens virsmas. Ziemā viņam patīk vērot putnus, patīk vērot un fotografēt pilnmēnes apspīdēto ūdens virsmu.
lielai daļai cilvēku bieži vien ir uzskats, ka notāri ir personas, kas var arī darbu veikt negodprātīgi. Un jāsaka, ka Romalds ir tas, kas man pilnībā šo stereotipu ir sagrāvis. Es uzskatu, ka Latvijā notariālā darba veikšana ir drošās rokās. Novēlēt neizsīkstošu darba un izaugsmes deksmi? Es novēlu viņam uzturēt šo augsto līmeni, lai viņam izdodas darbi, lai izdodas atpūta un lai izdodas arī draugi, kuri noteikti vēl ir klāt no studiju laikiem. Atrast sev laiku, ceļojumiem laiku un brīvo laiku sev un ģimenei, jo tas ir ļoti svarīgi. Lai viņš tiešām vēl te ilgi turpina strādāt un mūsu pilsētu un viss novads un liekas visu Latgali no viņa ne tikai iegūst. Viņa stāja, viņa godīgums, viņa izpratne par lietām, kas notiek, ne tikai par notariālu lietām, bet par politiku. Es šo cilvēku labprāt redzētu kā nākamo valsts vīru.